Sveiciens visiem hokeja draugiem! Šodien turpināsim sarunu par Nacionālo hokeja līgu. Vakardienā ģenerāli aprunājāmies tad par visu, kas noticis līgā, arī par to, kā man veicās Zviedrijā. Dažādi stāsti par to, bet pievērsīsimies tagad noteikti aktuālākajiem tematiem, kas varbūt no sportiskās puses ir mazliet nostāgi, bet tāpat cieši saistīti ar cilvēku cieņu un izturēšanos vienam pret otru. Tas ir ar treneru. Treneru izturēšanos un attiecībām tieši ar spēlētājiem un dažbīd varu pat bravūrīgo attieksmi. Viss sākās jau ar to, kad Maiku Babcocku atlaid no Toronto Maple Leafs komandas vadības un tad daudz komentāri tika par to arī minēt, ka viņam šīs darba metodas bija ļoti stingras, asas un izskanēja arī tas, kad viņš jauniem spēlētājiem Mitchem Marneram savā debijas sezonā un NHL viņam lika sastādīt sarakstu ar spēlētājiem, kuri komandā strādā vissmagāk, vislabāk un kuri visvājāk. Un pēc tam treners arī gāja pie šiem spēlētājiem, kuri bija šī saraksta pašā apakšā un minēja, ka Marners redz kā ir salicis tā, ka tu esi pašā apakšā. Un noteikti tad arī konflikta situācijas radās, bet beigās Babcocks atvainojās. Bet šī laikam arī bija tā sēkla, kas iesēja mazliet vairāk augsni, vairāk komentāriem un spēlētāju drošībai. Proti Akims Aliju, spēlētājs spēlē ECHL, uzspēlēs arī pārspēles NHL, izteicās Twitterī tādu savu viedokli, ne viedokli, bet pieredzi drīzāk, kad Bills Peters, kurš pašlaik trenēja Calgary Flames komandu, savulāk viņu nosaucas ir... Viņš ir melnā sādas krāsa, tad viņš nosauc šo spēlētāju tādā rupjā vārdā, kas raksturo viņa melnādaino ķermeni. Un, respektīvi, ļoti rupji izteicies ir par šo hokejistu, kad viņš vienkārši licis mūziku un šis treners to ienācis pateica, ka viņam besī ārā šī konkrētā cilvēka izvēle un mūzika un tas stils. Protams, uzreiz Peters noņēma no distances Calgary Flames un viņš pat pazuda no visiem, pilnībā visiem. Viņš visdrīzāk kopā ar ģimeni ir un nezina pat treneru, kur viņš ir un pat draugi nezina, kur viņš ir, bet viņu nolika nostāk un pagājušajā naktī viņš arī aizsūtīja Karolīnas Hurricane, ne Karolīnai, bet Flames komandai šo atvainošanās vēstuli Jākapims. Labu laiku, viņš ir izteicis tādus komentārus, atvainojās, viss. Bet viņš arī City spēlētājs ir, kā Michaels Jordans izteicās Karolīnas Hurricanes hokejists. Šim trenerim bija ļoti asas darba metodas, pat varētu pielīdzināt Padomju Savienībai. Padomju Savienības vēsmas Kanādā. Bet šīs metodas vairs nestrādā un šim trenerim ir ļoti daudz pašlaika diskusijas, ne pat diskusijas, bet notiek tiešām reāla vērtēšana, kādas soda mērs viņam varētu tikt piemērots un vai viņš vispār vadīs Calgary Flames komandu. Protams, tas visdrīzāk būtu labāk, ja viņš nevadītu, viņam nevajadzētu vadīt un NHL pēc šīs darba vietas viņam arī varētu vispār vairs nerasties nekādas iespējas. Protams, tu var braukt šeit uz Eiropu, var trenēt viskārtībā, bet NHL šādus treners īsti necien, tādēļ arī daudzi bijušie treneri, kuri ir savulaik bijuši ļoti stingri, varbūt arī kādu panākumu bijuši. Mūsdienu hokejā viņiem vairāk nav vietas un Petersam arī visdrīzāk, ka nav. Un kā arī izteicās Robs Brindamors, Karolīnas Hurricanes treners, tad jā, šādas situācijas ir bijušas, bet ātri to ļoti atrisināja Karolīnas Hurricanes komandas vadība. Viss šī informācija nonāca pie vadības un tad arī ātri atrisināja. Tā kā, domājams, ka viens no iemeslēm arī tas, kādai Peters tur vairs nav, ir Karolīnas Hurricanes nevēlēšanās. Vienkārši viņu turpināt sadarbību. Jā, kāpēc spēlētāji varbūt tagad tikai nāk ārā? Noteikti tas izskaidrojums ar to, ka spēlētāji baidās, jo šis NHL tā ir ļoti trausa līnija tādiem nestabiliem varbūt hokejistiem, jebkuram hokejistiem. Līderiem, ok, tas tā ir viena lieta, bet NHL tā ir pati augstākā līga, kur visi grib būt. Bet ja tu izsaksi šādus komentārus, tad iespējams arī tev var mazināties iespēju vai turpināt spēlēt vai vispār kādreiz spēlēt. Tā kā tagad spēlētāji nāk ārā un viņiem šis stafetes kociņš jau no stingrāk rokā un
Domājos, ka šis nebūs vienīgais gadījums, bet ko minējis ir spēlētāju asociācija, kad lūdz, lai spēlētāji nepublisko tādas lietas Twitterī vai Facebookā, bet lai uzreiz iet uz asociāciju un runā, nu, lai nebūtu tik skaļš šīs peripētīs. George Larrax agrāk bija galvenais kauls līgā, varētu viņu arī tā nosaukt. Arī izteicās, jā, protams, ka viņš ir rasismu izbaudījis arī, kad bija bērnībā, kad viņam pat īsti neļauj vecāki iet spēlēm, jo bieži vien nācās kauties tribīnēs. Nu, šī situācija ļoti nopietna vispār NHL un vispār Ziemeļamerikā un arī pasaulē rasismus, bet nu, neiesim varu tik sīk detaļās, bet šī ir liela problēma, kas būs kādu laiku un pašlaik spēlētāju asociācijai jāatrisina ne tikai šī problēma, bet arī Dustins Bufflins, kurš Winnipeg Jets hokejists ir. Sezonas beigās pagājušajā viņam bija trauma un šo sezonu viņš pateica, ka viņš nevēlās spēlēt komandā. Un tagad pēkšņi viņam izrādās taisa operācija, kādai nu, traumas rezultātā viņam nācies tagad taisīt ir operācija un saistībā, kas ir hokeja. Lai gan pēc sezonas beigām, kā jau visās NHL komandās, tad notiek arī fiziskie testi, kur pārbauda, kāda spēlētājiem fiziskā sagatavotība, vai viņam ir traumas vai nav, viņam nebija. Tā kā arī ļoti interesanti šī situācija būs ar hokejistu, vai viņš turpinās spēlēt, vai neturpinās. Un sakosim līdz NHL, jo kā jau zināms, tad NBA varbūt spēles laikā varbūt šie notikumi nav pat tik interesanti, kāds ir ārpus līgas, un NHL laikam sāk sakot šīs līgas pēdās, kad ne tikai spēle, bet arī peripētīs ap to paliek arvien interesantāks. Tā kā sakosim līdzi, un arī viens TV sociālo mediju profiliem, kas ir Twitterī, Facebookā, Instagramā un arī YouTubeā.